Atbalsts Ukrainas cilvēkiem. Jā, mieram. Viedoklis, dziesma, atbalsts. Tas tāds jautājums, kur būtu jāsagatavojas, manuprāt. Drīzāk tie ir kaut kādi, nevis obligātais dienas, tur kaut kādus 2-4 gadus, bet tās ir kaut kādas obligātās apmācības, ko es tagad esmu dzirdējis arī skolās, jau mēģina programmu ieviest, kad būs tā zemesardzes apmācība. Tas varbūt iedot tādu sapratni, kā ir jārīkojas un kas tas viss ir, ja pēkšņi jādodās, tu vismaz zini, kā tas strādā. Tas varbūt palīdzētu tīri kaut kādu jauniem cilvēkiem, jauniem puišiem, tur uzlabot to kaut kādā veidā disciplīnu un to raksturu izveidot. Mums arī vecvecāki ir bijuši izsūtīti un ir stāstīti daudz stāstu un kā tas viss noticis un kā arī pieredze. Tā kā noteikti mēs esam brāļi, tad mums ir kopīga atbilde. Man tētis diezgan daudz interesējās par otro pasaules karu, viņš zina pa pirmo, un tad mēs arī esam pārunājuši šad un tad. Ir redzēti ļoti daudz skati un arī panorāmu. Es iepriekš skatījos mazāk, es skatos to tagad. Tad turpat iesākas tas viss ar šiem briesmīgiem skatiem no Ukrainas. Un, kad tur ir bērni vēl iesaistīti, tas ir briesmīgi. Kādu laiku iepriekš jau bija sākušās sarunas par to runāt, kad kaut kad drīz tas varētu notikt, daudzi neticēja. Un tad tas tiešām notika, jā. Es ļoti, ļoti labi atceros to brīdi. Pirmo to nedēļu, katru dienu, dienas ziņa, vakar ziņas visu laiku, un tas tā, jā, likās svarīgi visu laiku noskaidrot, kāda ir tā situācija Ukrainā. Kas atmiņā arī ir, tajā pat laikā ir jāsaglabā kaut kāds vēsprāts un kaut kas tāds, un priekstrīgi, ka tie Ukraiņi iedzīvotāji iet to humoru, un piemēram tie video, kur viņi tos tankus zaga, tie vecie zemnieki vienkārši, jā, un jā, arī no tādas puses šis karš, labi, mēs neesam piedzīvojuši, paldies Dievam, iepriekšējos, bet šis ir kaut kas pavisam cits, jo šobrīd ir tā sociālā vida. Jā, tas pats, es pilgt atmiņā palicis arī, kad tā tantiņa iedeva sēkliņas vienam no krievu karavīriem un novēlēja, viņš nomirst vismaz izaugs salspuķi. Nu jā, mēģina saglabāt miers un ir tikai jātic labajam, kad viss būs labi, jo, ja mēs domāsim par to sliktāko scenāriju, mēs sev pašdīsim panikā. Palīdzēt, mums vajadzētu katram atsevišķi, katram individuāli padomāt, kur mēs darbojamies ikdienā, kur mēs strādājam, un no tā izejot iespējams, ka katrs mēs varam palīdzēt ar to savu, ar ko mēs daram un ko mēs vislabāk mākam. Mūsu gadījumā, piemēram, tā ir mūzika, mēs varam ar to cits, varbūt, es nezinu, ražo pārtiku. Vai tagad tie cilvēki, kuri mašīnas, pieņemsim, ja tur džipus, busus, vienkārši aizved uz turieni un nadod. Un jebkurš var atrast kādu veidu, kā palīdzēt. Kaut vai noziedojot arī kādu eiro. Ir daudz informācijas, kur meklēt, kā mēs varam palīdzēt, ko vajag. Nu, tieši nepieciešamās preces, nepieciešamos darbus, ko mēs varam darīt un visu plānveidu organizēt. Un katrs jau var iesaistīties un dot savu artavu. Viņam arī jāsaka milzīgs paldies, jo tā reāli viņi cīnās arī pa visu mūsu drošību, un tas ir pirmais, viņiem jāpasaka paldies, un jāsaka, ka mēs esam ar viņiem kopā un būsim un palīdzēsim, un vienkārši jāturās kopā. Jā, un paklanīties viņu priekšā, jo tas ir tāds cīņas spars, tas ir tāda ticība, un tas ir tiešām varen. Jā, mieram. Viedoklis, dziesma, atbalsts. Nesaprot šo valodu. Ir cilvēki, kas nāk no tik dažādām vietām. Labi kopā dzīvo, māk saprasties. Tikmēr ģimene nevar vienā virtuvē atrasties. Es saku tev labrīt, bet tu atcer tik asakā viļņi, kas triec pret krastu, sagrājot visu un nespēja apstāties. Tikmēr mēs varam iepauzēt, ieklausīties. Ja atvērtu to lādīti zelta un ielaistu vārdus, kurus vēl tev nosīts, tas izskaidrotu to, kāpēc runā ar tevi, kā negribot. Nerozmīju, čo mo hoćeš mena povčati, raspovedati še i še i še, či ne možeš ti pročitati, še napisano v mojih očah. Bez dusmojas, kad dusmojas tu,
sūtu balziņu. Esmu turists, kurš nesaprot valodu, nelasa kartes un nezinu īsto valūtu, bet tu mani pārtim pāris pazūdu. Ja atvērtu to lādīti zelta un mainītu vārdus, kurus vēltu tev nosīt, tas izskaidrotu to, kāpēc runā ar tevi, kā negribot. Es nesabrotu, es nemāku, nesabrotu. Nerozmīju, čo man hočiš mēnā provāči, raspavidāti še, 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 či nemožiš ti pročitāti, še napisano. В моїх очах не розумію, чому хочеш мене повчати, розповідати ще і ще і ще, чи не можеш ти прочитати, що написано в моїх очах. Не розумію, чому. Чому хочеш мене провчати, розповідати ще і ще і ще, чи не можеш ти прочитати, що написано в моїх очах. Atbalsta Ziedot LV, EHR Latviešu hiti, mūzikas ierakstu gada balva, Zelta mikrofons.